Sveicināti Kandavā, mazā skaistā pilsētā, sveicināti Kandavā, mazā jaukā pilsētā. Abava te rāmi plūst, pilskalni dus dieva mierā, ozoliem šeit zaļot lemts, jaunībai te vārti vaļā. Kandava ir ievērojama ne tikai ar savu fantastisko dabu, bet tā ir arī jauniešu pilsēta, jo te ir daudz mācību iestāžu. Mēs lepojamies ar savu Kandavas lauksaimniecības tehnikumu, kurā 4 gadu laikā ir iespējams apgūt vidējo profesionālo izglītību. Mācoties tehnikumu, audzēkņi var apgūt dažādas profesijas – lauksaimniecības tehnikas mehāniķa, automehāniķa, elektriķa, ēdināšanas pakalpojumu speciāliste, viesnīcu pakalpojumu speciāliste, tūrisma pakalpojumu speciāliste, klientu apkalpošanas speciāliste un komercdarbinieku profesiju. Absolventi ar vidējo izglītību var mācīties lauksaimniecības tehnikas, restorānu pakalpojumu, enerģētikas un elektrotehnikas specialitātēs. Mācību ilgums 1,5 gads. Mācību laikā visu specialitāšu audzēkņi saņem valsts stipendiju, kuras apmērs nepārsniec 150 eiro. Audzēkņiem ir iespēja arī dzīvot renovētā un labiekārtotā dienesta viesnīcā. Te praktiskās mācības apgūst ēdināšanas pakalpojumu specialitātes audzēkņi, kuri pabeidzot tehnikumu iegūst trešās profesionālās kvalifikācijas līmeni un ēdināšanas pakalpojumu speciālista kvalifikāciju, kurš vada ēdināšanas ražošanas un apkalpošanas procesus, organizē uzskaiti un atskaiti, plāno un organizē darba uzdevumu izpildi. Mēs lepojamies ar saviem audzēkņiem, piemēram Raimonds Zommer, kurš ir pabeidzis mūsu tehnikumu un strādā restorānā Kaļķuvārti par šefpavāru. Raimonds ir daudz pavāru konkursa laureāts un ilgus gadus bijis labākais Baltijas jaunais pavārs. Viņam piešķirts Latvijas goda pavāra tituls. Raimonds uzrakstīs grāmatu mūsdienu latviskā virtuvē, kur izmantojam praktisko apmācību procesā. Viesnīcu pakalpojumu speciālists ir atbildīgs par viesu uzņemšanu un apkalpošanu, dažādu pakalpojumu sniegšanu viesiem. Šīs prasmes un iemaņas audzēkņi apgūst labiekārtotā mācību viesnīcā. Recepcijā notiek viesu sagaidīšana un reģistrēšana. Liela nozīme ir viesu telpu uzturēšanai atbilstoši viesnīcu standartiem. Viesu apkalpošanas zālē ir fantastiska materiālā bāze un iespēja iegūt ļoti labas prasmes un iemaņas viesmīļu darbā sniedzot viesiem arī ēdināšanas pakalpojumus. Administratīvie un sekretāru pakalpojumu klientu apkalpošanas speciālists. Speciālists piedalās mārketinga pasākumos, prot lietot datorprogrammas un elektroniskos sakarlīdzekļus klientu apkalpošanas procesu nodrošināšanā un dokumentēšanā. Veic sniegto pakalpojumu finanšu operācijas, aizpilda finanšu pirmdokumentus un izstrādā dažādu veidu pārvaldes dokumentus. Komunicē ar klientiem, kārto lietvedības dokumentus, strādā uzņēmumos, skolās, pastā, bankā, privātajās struktūrās, kur nepieciešams darbs ar klientiem. Komercdarbinieks ir jauna specialitāte tehnikumā. Izglītības procesa rezultātā tiek sagatavots komercdarbinieks, kurš nodarbojas ar resursu plānošanu, sagādi, preču realizāciju, virzīšanu tirgū, veic loģistiku un ar to saistīto darbību uzskaiti. Kārto lietvedības dokumentus, strādā uzņēmumos, tirzniecības iestādēs, tūrisma firmās un bankās. Tūrisma pakalpojumu speciālists. Veic tūrisma speciālista pienākumus tūrisma saimniecībā, plāno un organizē ikdienas darbus, organizē viesu uzņemšanu un apkalpošanu, prot pārdot tūrisma produktus un spēj sniegt informāciju vismaz divās svešvalodās. Veic ceļojumu plānošanas pakalpojumus, apgūst arī gida iemaņas, var strādāt tūrisma informācijas centros, birojos un citās tūrisma uzņēmēja darbības struktūrās. Lauksaimniecības tehnikas mehāniķi var lepoties ar iespēju iepazīt vismodernāko traktoru tehniku un lauksaimniecības mašīnas. Lauksaimniecības tehnikas laboratorijā ir viss nepieciešamais lauksaimniecības mašīnu klāsts galveno kultūraugu audzēšanai, sākot no augsnes apstrādes līdz ražas novākšanai, kā arī lopbarības sagatavošanas tehnika. Pēc diplomu iegūšanas lauksaimniecības tehnikas mehāniķi strādā lauksaimnieciskās ražošanas uzņēmumos, zemnieku saimniecībās un tehniskās servisu uzņēmumos. Pārzina lauksaimniecības darbu tehnoloģiju, strādā ar tehniku, veic tās tehniskā stāvokļa diagnostiku, apkopi un remontu, plāno un organizē darbu izpildi. Mācību laikā ir apmācīti B un C1 kategorijas autovadītāji un B kategorijas traktortehnikas vadītāja apliecību iegūšanai. Automehāniķa kvalifikācijas ieguvēji strādā tehniskās apkopes un remontu uzņēmumos, automobīļu diagnostikas centros un tehniskās apskates punktos, spēj veikt automobīļu tehnisko apkopi, diagnostiku un remontu. Nepieciešamās zināšanas un prasmes tehnikumā iegūst ar moderniem darba galdiem, iekārtām un instrumentiem aprīkotajās atslēdznieku metāla apstrādes un metināšanas darbnīcās, automobīļu remonta un elektroiekārtu laboratorijās. Mācību autoservisā iespējams veikt automobīļu diagnostiku, tehniskās apkopes un regulēšanas darbus. Mācību laikā ir apmācīti B kategorijas autovadītāja apliecības iegūšanai. Elektrotehniķi pēc tehnikuma beigšanas var strādāt elektroenerģijas, ražošanas, pārvaldes un sadales uzņēmumos, elektromontāžas darbu pakalpojumu uzņēmumos. Elektrotehniķi spēj veikt elektroietaišu projektēšanas, izbūves, eksploatācijas un remonta darbus. Nepieciešamās zināšanas un prasmes tehnikumā iegūst moderni aprīkotās laboratorijās.
Tehnikumā topošie elektriķi apgūst programmējumu, kontrolieru un frekvenču pārveidotāju darbību, montāžu un programmu vadību, lai risinātu sarežģītas automatizācijas uzdevumus un ērti kontrolētu un vadītu tehnoloģiskos procesus. Tāpat elektriķiem nepieciešams elektronisko iekārtu montāžas, elektroiekārtu apkalpošanas un remonta prasmes. Jaunieši apgūst elektroniku, automātiku, teorētisko elektrotehniku, elektriskās mašīnas, elektroapgādi un elektrodrošību. Kandavas lauksaimniecības tehnikumā radoši un interesanti tiek pavadīts arī brīvais laiks. Ir iespēja darboties dramatiskajā pulciņā, dziedāt vokālajā ansamblī, dejot tautiskās vai modernās ieldejas. Plašas iespējas ir iesaistīties arī sporta pulciņos, kā piemēram basketbolā, volejbolā, florbolā, futbolā, galda tenisā, svarcelšanā, kā arī galda spēlēs, dambretē un nolusā.